Давай! Супер! Давай! Лады! Стратеги! Айде отсюда! Айде, тайде! Супер! Сляли! Сейчас студим! Давай, Артем! Давай, Янси, ir labāk, ir jau labāk, bet burbuļi ir. Tā, pagaidām izskatās labi. Nu, vismaz sotaks ar dziesmu. Brā, prātīgi, Arčē, prātīgi! Tā, Jānis strāpa augšā, skatāmies, kas tur, kas ir, kas notiek. Kā neapstājies, augšā ir. Tā, Arčā. Iet. Bišķi ir atpalicis tur, bet nāk. Aiziet. Tā mums te iet. Kā mums dilumam iet. Tā, pat turbiņš. Labi! Mārim arī negribas braukt šodien. Tas arī, jā. Tā, tur redzēja Arču, planējam. Redz, labs. Nē, rot rekvi viņš. Aha, aucēt. Tā, tagad Jānsim kārtējies pārbaudījums. Kauns, lielākais mērnieks. Tikri. Tā, kuri silāja? Davai! Tā, Jānsis nāk lejā. Brauc, galvenais, ka rūs. Te nav vēl apstājies nekas. Vai grīz noslāp. Tā, kauns un silāk. Aiziet. Tā, Arča. Tā, tas ir jānoķer, jā? Labi! Vitamīna vēl ir. Vēl ir. Tā. Ir jau. Planet. Nu. Sotaks. Te ir kaut kas as. Tas diva puses. Nevar būt. Kāds diva puses aizdegs.
Tā, kuri silāji? Plāvens, viski gabals. Davai, davai! Grūti! Apietri mēģina neapgāsties. Tā, jāmaka. Kaut kas jau mīcās jau, kur tā bez tā. Lietuvietis. Nebrauks vairāk. Tā, Māris. Tā, ārčam konkurenti. Tā, cilvējiem arī jābūt kaut kur. No? Ak. Viens pats. Skaņi ir. Ātrums arī vēl ir. Iespējams, ka pēdējā apļiet. Arč apēd. Tā, reku, bija konkurents. Nu jā, nu tas brauc ātri. Tur neko darīt. Suzuks mīcās. Tā, nu gaidam silāju. Tā, iekšmaliņ ņems, nu labi. Jā, grūti. Dusmas. Jā, jā, skatītāji, tad ir jāsāk griezt. Tā, viņš ir. Finiš je šitem.